palīdz mums, bet kas nav redzams. Un tāpēc mēs visu no Dieva varam iegūt tikai, ja mēs ticam. Un teikts ir vārdā, ka taisnais dzīvo no savas ticības. Ja? Un tāpēc es gribu panākt, kas tad ir ticība? Tu esi taisnais? Nu, paskaties blakus stāvuši pārbaudīt, viņš ir taisnais? Ir taisnots? Ja? Tu esi taisnots? Ja tu tici Kristum, tad tu esi taisnots. Ja tu tici, ka Jēzus Kristus ir Dieva dēls, un ka viņš viņā šai nāvē ir arī tava glābšana, un tev ir vajadzīga glābšana, tad tu esi taisnots. Jo viņš to ir izdarījis. Un tas, kas tam notic, tas, kas turas pie tās ticības, tas ir taisnots. Kā tas, nu, tas nozīmē? Viņš nav ļoti pareizais. Viņš nav ļoti, tur nezinu, kāds tur, nu, tur perfektais cilvēks. Bet viņš ir grēcinieks. Viņš ir noziedznieks, kuram nav jāizcieš sots. Un viņš par to ļoti priecīgs. Jo mūsu dzīve nav tāda, ka mēs būtu varētu izdzīvot šīs grāmatas noteikumus. Nav. Bet mēs varam ticēt, ka ir Jēzus Kristus, ka ir glābējs. Un man šis glābējs ir vajadzīgs. Man ļoti vajadzīgs šis glābējs. Ticība. Runāt par ticību. Kāpēc es par to runāju? Tāpēc, kad es jūtu, ka mēs runājam savā starpā arī tie, kas saka, senie ticīgie. Man šogad novembrī būs 25 gadi, kad es pieņēmu Jēzus Kristu par savu kungu. Un mēs runājam, ka šī ticība tā patās kā laulības dzīve, tā ticības formāts, viņš pārveidojas kaut kā. No sākuma tur ir tāds, no sākuma neticība, pēc tam atnāk ticība, tad tāds kaut kāds karsts mīlestības laiks, un tad atnāk tāds domas, pārdomas, tādas zināšanas kaut kādas, ja? Un tad reizēm ir kaut kas, ka mēs tikai kaut ko pazaudējam, jo mums ir it kā jātic kā bērniem, bet mums kaut kas no tās bērnišķīgās ticības reizēm pazūd. Un tad es domāju, tas ir tāpat kā laulībā, ne jau tā mīlestība pazūd, viņa pārveidojas, viņa vienkārši jāpieņem ar prieku, jāizbauda, kādu viņa ir tagad savādāk. Un tas ir arī par ticību. Tāpēc es gribētu, lai mēs vēlreiz atgriežamies atpakaļ, tad ebreji, vēstuli ebrejiem, 11. nodaļa, un tev ir jāzina, ja tu esi ticīgais, tev ir jāzina, kur runāts par ticību. Tāpat tās, ka es vienmēr saku, ja tu esi mīlestības Dieva bērns, tu esi Dieva bērns, tad viņš ir mīlestība, tu esi mīlestības bērns, tev ir jāzina, kur ir rakstīts par mīlestību. Bet, diemžēl, man ir nācies satikt tādus gudrus vīrus, ļoti ticīgs no sevis iztaisās. Un nezinu, cik bībās ir pa priekšu tev liek un visiem rāda, ka lasa, ja? Bet beigās, kad tu paprasti, kur rakstīts par ticību, a kur par mīlestību viņš nevar pateikt. Vispār jocīgas lietas par ticību tev izstāst beigās, ja? Tad lasīt, turēt Bībeli rokās un izprast viņu, tās divas dažādas lietas. Ja svētais gars tev viņu to neatklāja, būs grūti to saprast, ja? Un svētais gars atklāja tiem, kas patiesi meklē. Kas tikai tā ķeksīšu pēc. Dievādē teica, kad Dievs neļauj apsmieties. Tu domā, ka tu viltīgāks. Tu nebūsi viltīgāks. Tu nedabūsi no viņa to, ko cits varbūt dabū. Nevis tāpēc, ka tu esi sliktāks. Tāpēc, ka tu vienkārši neinteresējies. Tāpēc, ka tu vienkārši tu nepārdomā. Tev nav laika, tev ir cits kaut kas pirmā vietā. Tikko tu liks šīs lietas pirmajā vietā, tev brīnumainas lietas atklāsies. Vienkārši brīnumainas lietas. Tad par ticību. Lai arī tiem senajiem ticīgajiem ir varbūt jauns atklāsums atnāk vai vecās, varbūt to dziļāks, es pieļauju arī. Ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams. Pārliecība par neredzamām lietām. Un es gribētu, lai šeit mēs apstājamies. Es domāju, ka mēs nevien divkārt runāsim par šo lietu, tāpēc, ka te ir ļoti daudz runāts par ticību. Un to pat, es domāju, vienā pusotrā stundā nevar izrunāt. Tas nav iespējams. Ticība ir stipra paļaušanās. Varam uz ekrānu uzlikt to? Nevar? Ļoti labi būtu, kad redzēt. Tāpēc zināt, ka mums ir atmiņa tāda, ka mēs atminamies ar acīm, un atminamies ar ausīm, un atminamies ar tausti visādi. Diemžēl Dievu pataustīt mēs nevaram, bet mēs varam izjūst kā vēju izjūt. Neredz, bet izjūt. Tas ir spēks. Ebrejiem 11. nodaļa pirmās. Līdz trīs pāntus varētu uzlikt, vai pa vienam. Pirmie trīs pānti būs tie pagaidām. Ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams. Te apstājamies. Stipra paļaušanās.
Ko nozīmē vārds paļauties? Ļauties, paļauties, ļauties. Es ļaujos. Es ļaujos grēkam, es ļaujos taisnībai, es ļaujos kaut kam notikt. Es neļaujos kaut kam notikt, ja? Es neatļauju, es ļauju un es neatļauju. Bet tas vārds, viņš nav tā teikts, tā ir tāda stipra, tā ir stipra pieskaršanās tam, kas cerams. Ha, pieskārās. Tā nav teikts, ne? Ļauties, es saprotu, ka tas ir kaut kas tāds, kas ir saistīts ar laiku. Ar kaut kādu, nu, izturības kaut kādu, nu, kaut kādu formātu. Kaut kas ir laiku, tomēr ir saistīts. Ļauties. Ja nebūtu teikts, stipra pieskaršanās tam, kas cerams un viss notiek. Bet tā tu nav teikts. Pārliecība par neredzamām lietām. Ir kaut kas neredzams? Ja faktiski padomu par cerību. O, kas ir cerība? Stipra paļaušanos uz to, kas cerams. Un tā noskaiti. Un tā, lai citi kaut ko ieklausās, ar pats un nesaprotam, kas tas ir. Nu. Un tad jāsāk domāt. Un tā dievišķā gudrība, tā ir tāda, ko mēs tāds, tās ir dziļa, tāds prāta domas tās ir, kad tu domā. Cerams, tas ir tas, ko tu arī gandrīz tā kā neredzi. Un tu nezini, vai tas pieder tev. Tu tikai ceri. Pareiz. Tu ceri tikai. Tad tā ir stipra ļaušanās. Tam, uz ko tu ceri, stipra paļaušanās. Tu paļaujies tādā, ka viņš būtu. Tu paļaujies uz to, it kā tas būtu tavs. Tu ej garām mājā un saki, šī ir mana māja. Un visi saka, feriktai, kaimiņu māja. Vai ne? Bet es ceru, ka tā vien diena kļūtu manējā. Saproti? Tas viss var, nu, normālam cilvēkam, saprātam, tas, kas dzīvo šīs zemes un kuram nav saiknēm ar debesīm, tas vispār ir nenormāli. Tāpēc kristieši bieži vien sauc par nenormāliem sektantiem. Ja? Kas tā ļoti tic. Nu, tie, kas tā normāli latviešu formātā tic divreiz gadā aiziet uz baznīci, var būt Ziemassvētkos. Ja tu tur knāp iekšā var tikt, tad netik iekšā vispār, nu. Netik iekšā, aizgāja, netik iekšā, nu. Ko darīt? Aizgāja mājās izdzēra palšu pāris un tā. Bija garā. Pēc tam tur sapnis visāds redzēja. Pārliecība par neredzamām lietām. Tu dzīvo tā, it kā tas, ko tu neredzi, tas it kā ir. Un tu ņem to par dzīves pamatu, un tu dzīvo tā. Bet it kā viņš būtu. Ja parasti mēs sakam, ka skolās vai nekam viņš māca, tad Darvina mācība māca, lai gan viņš pats ir nožēlojis tos grēkus, bet joprojām māca to viņa darbību, to viņa to joku, ko viņš palaid pasaulē. Un skolotājs saka, nav Dieva. Mētis saka, ir. Skolotājs saka, nav, tu taču neredzi viņu, tu nevar aptaustīt. Nu, nevar aptaustīt skolotāju. Vai tad viss tas, ko neredz, tas viss arī nav? Skolotājs saka, jā, ja nevar aptaustīt, tad nav. Ja neredz, tad nav. Un tad mētiņa viņai jautā. Skolotāji, a jums smadzenes arī nevar redzēt? Tad viņas nav? Ir lietas, ko neredz, bet viņas ir. Ja? Un tev arī saka, telefons, mobilais saistīts ar satelītiem, tur un kaut kas. A tu zini, ka viņš saistīts, bet tev muļķības stāst. Tu zini, ka tas tā ir? Tu pārbaudi? Tu var pārbaudīt to? Tu saka, zeme apaļ. A kā tu zini, ka zeme apaļ? Nu, tur viens tāds mūsu tāds sēncis brauc jūrā, tur puisīts, un mūsu tāda grāmatiņa ir par to. Viņš nevarēja dabūt to galu tajā jūrē. Kamēr aizbraucis Zviedrijai. Pēc tam pārgāja pār Zviedrijai, brauc atkal pa jūru, atkal nevarēja galu dabūt. Bet tomēr sadabūja kaut kādu zemi. Varbūt viņa tomēr nav apaļa. Nu, tam mēs nevis kaut ko, ja? Ticīgajiem ir jāpaļaujas uz vārdu. Un to nevar redzēt, un to nevar aptaustīt tā. Nu tā, tu nevar aptaustīt. Nu šo grāmatu tur aptaustīt kā vārdu, bet tas, kas tu rakstīsi, tu tā kā nevari. Tad, kad mēs lasām, mums galvā uzburās tāds, nu tāds nevar teikt uzburās. Mēs redzam ainas, mēs redzam tēlus, attēlus mēs redzam. Nu, tā, parasti tas ir kaut kas tāds saistīts ar to, ko mēs jau esam redzējuši. Tāda ticība ir stipra paļaušanās uz to, kas cerams. Pārliecība un neredzamām lietām. Principā,
paļaušanās un stipra paļaušanās un pārliecība par neko, vai ne, tā varētu teikt? Nu, tu ko neredzi. Šie pasaka, tas nekas nav. Nulle. Ticīgais paļaujās uz neko. Bet nevis ne uz ko, bet to, kur teicis Dievs. Priekš kāda tas nav nekas. Bet priekš šī ticīgā, kurš ir sajūtis Dieva elpu, kurš ir sajūtis šo īpatnējo sajūtu, ka tev kaut kas palīdz, ka tev kaut kas palīdz, ka tev kaut kas virza tavu dzīvi, ka tu prasi un tev atbild, un atbildes atnāk ļoti īpatnējā veidā. Vai vismaz tu redzi, ka citiem atbild? Tātad, ticība ir šī paļaušanās. Ticība ir, ka mēs esam pārliecināti par neredzamām lietām, lai gan viņu nav. Un te ir teikt, tur ir pantā, jo tanī stāvēdami, kur tad stāvēdami? Lūk, šinī te stāvēdami tā, paļaujoties uz ceramo, un viņi bija pārliecināti par neredzamo. Tādā veidā stāvēdami. Tur nav teikts, mirkli pabūt tajā. Viņi stāvēja tajā. Cik ilgi stāvēja? Kā nu kurais? Viņi stāvēja tajā. Viņi stāvēja tajā. Par Jēzu jau kaut kāds 700 gadus pirms viņa dzimšanas runāja. Pravieši runāja, ka būs tāds cilvēks. Un bija kādi, kas stāvēja tanī un gaidīja viņu. Un ebreji vēl šodien gaida viņu. Viņi vēl gaida, viņš nāks vēlreiz. Viņi stāvēda, viņš saņēma liecību. Trešais teikts ir. Jo ticībā, kad mēs domājam, kas ir ticība vispār. Ticībā tas nav realitāte, saprot? Nevajag jaukt, mēs saka, nu ko es tu ticu, nu ko neredz? Tad jau tā nav ticība, ja tu gribi redzēt. Ticība ir uz neredzamām lietām paļaušanās. Uz neredzamo. Tev saka, tu esi pilnīgs muļķis un stūpens, un nekas no tavas dzīves nekas nebūs. Bet Dievs tev pasaka, tu esi brīšķīgi radīts. Es esmu visus cilvēkus radīts ar mērķi. Visi cilvēki radīti ar mērķi. Man patika vakar, ka Vineta vakar runāja. Vineta, tu var man iespraust tagad tiešā to, kad vakar runāja par mērķi. Un, tu varētu pateikt, bet ļoti taisnīt laikā. Mēs visi esam radīti ar mērķi. Bet mums viss apkārt, viss vieši runā, ka nē. Mums visvairāk runā iekšā pats tas savējais, tas niecīgais cilvēks, kas pēc Ādama iziešanas no Ēdenes ir ļoti niecīgs, maziņš, bailīgs, vientuļš. Vienmēr visi viņam dar pāri. Viņš viņam nav nekā. Labi, ka izdzīvot, tur vispār nevajag dzīvot. Bet cilvēks ir radīts lieliem mērķiem. Dievam ir mērķi pie tevis. Viņš grib caur tevi kaut ko šīs pasaules izdarīt. Labu izdarīt. Vakar bija divkalpojums fonds, un es tur dalījos ar to, ka biju tādos kursos, kur lika atbildēt uz tādiem trīs jautājumiem svarīgiem, jo cilvēkiem bieži vien nav tāda virzība dzīvē. Nezinu, kāpēc viņi dzīvo, vai viņi pieceļās, tāpēc, lai ēstu, vai lai iet uz darbu. Ja? Un tad ir jāatbild uz trīs tādiem svarīgiem jautājumiem dzīvē. Tur gan bija četri, bet saka, es to ceturto vēl joprojām nevaru atcerēties, laikam tāpēc, ka nav svarīgs. Pirmais jautājums ir tāds, kāds ir tavs dzīves mēķis? Tad kāpēc tu dzīvo? No rīta pieceļoties, vai tu vari sev pateikt, kāpēc es dzīvoju? Ja? Un tur nevajag sagaidīt uzreiz, es uzreiz zinu jau atbildi, ja? Tā tas nav. Tur tev ir jāpadomā, kāpēc es dzīvoju? Kāds ir tas mēķis? Ja? Otrs jautājums ir tāds, ko tu esi līdz šim izdarījis, lai pasauli vērstu uz labu? Vai tu esi kaut ko izdarījis? Un ko tu esi izdarījis? Ja? Lai pasaulē, vai tev tajā apkārtējā pasaulē, varbūt Āfrika, Āfrika neko labu, varbūt tu nevar izdarīt no šejienes. Bet ko tu esi savā apkārtējā pasaulē izdarījis, lai to vērstu par labu? Lai tā būtu labāk? Un trešais jautājums. Kad un kam konkrēti tu izdarīji kaut ko labu? Tad lai tev būtu tur cilvēku vārds, un kad tas bija? Kad tu izdarīji kaut ko labu? Un tas viss formē mūsu to morāli un mūsu to dzīvi vispār. Tā arī mēs dzīvosim, kā mēs atbildēsim uz šiem jautājumiem. Tā mēs arī dzīvojam. Ja?
Tāpēc es novēlu meklēt šīs atbildes Dievu priekšā, kāpēc es dzīvoju, ko es varu izdarīt, lai man apkārtējā pasauli kļūtu labāk, un kam konkrēti es varu palīdzēt. Un kad tas notiks? Varbūt, ka šodien. Šodien ir tā diena. Kas to zina, kas būs rīt, vai ne? Jā, Vineta, paldies tev. Nu, tas uzdevis tāds jautājums. Bet, principā, tie ir dievišķi jautājumi. Interesanti, ka par šo runā pasaulīgo seminārā. Arī pasauli par to domā. Viņi gan nezin šo tekstu efeziešos. Mēs esam Dieva darbs, radīti Jēzu Kristu labiem darbiem, ko Dievs jau sen ir sagatavojis, lai es tajās dzīvotu. Es esmu Dieva darbs, radīts Jēzu Kristu, labiem darbiem, ko Dievs jau iepriekš sagatavojis, lai es tajos dzīvotu. Kur atrast tos labos darbus? Kur atrast savu dzīves mērķi? Tev jāsteiks ar Dievu. Viņam ir mērķis priekš tevs. Viņam ir mērķis priekš tevs. Un viņš tev sūtīs pie daudziem cilvēkiem. Un tu daudz labo izdarīs. Un tur būs momenti, kad tu pat neatcerēsies, kuram tad tu esi izdarījis to labo. Tādi momenti arī būs, ja? Ir lietas, ko Dievs liek izdarīt mums priekš citiem, un mēs dzīvojam citām. Un tur tā lieta, ka pasaulē daudzas lietas, un tu saki, nu, Āfrikā mēs vienam palīdzēt, bet es teikšu, ka kas atrod šo mērķi var, mums ir kāda jauna meitene, viņš šeit mums ir bijis Ventspilī kalpot arī. Viņa vadīja jaunieši jaunajā paaudzē mums draudzē. Ļoti simpātiski jauna meitene. Un viņa tā kā gribēja, tā kā jaunieši, viņa meklēja sev kalpošanu, viņa meklēja, kas tad viņa ir. Un beigās viņa aizbrauca uz Ukrainu, uz Bībeles skolu. Viņa gan bija, viņa ir ļoti skaista metra. Viņa varētu nopracēt, nezinu, kādu tur vīru vai ne tur bagāto un dzīvot cepru kuldam. Viņa meklē Dievu. Aizbrauca uz Bībeles skolu Ukrainā, to pabeidza tur misionāru skolu. Un beigās viņa tomēr saprot, ka viņai patīk misija. Un mamma lūdzot Dievu, mamma arī ticīgi, mamma saņem no Dievu, kad meitai ir misijas darbs. Viņa meklē, kur tad viņa tur pievienās vienā misē, un viņa pagājušā gadā, par pagājušo gadu, mēs to sekojam visu laiku Facebookā, kā tas notiek, ja? Viņa aizbrauca uz Āfriku kopā ar misionāriem, ja, tādiem pašiem jauniem puišiem un meitenēm. Viņa ielika, Dievs ielika sirdī uzcelt vienā ciematā, kas ir vispār tālu un tāds apdzīvots vietas, kur nekā nav, uzcelt baznīcu, evaņģelizēt, cilvēkiem dod šo gara gaismu, un šo garīgo dzīvības ūdeni, kas ir Kristus, ja? Un tajā uzcelt, nu, māju, normālu māju, tur nav tāds normāls mājas, mēs tā vienkārši, nu, tur būdās dzīvo, ja? Un tā pašā laikā vēl arī baznīcas sētā, lai būtu urbums, un lai visi cilvēki nāk pēc ūdens uz šo dievnām. Nāktu pēc gara ūdens un pēc īsta ūdens, jo tas ir zelta vērtībā Āfrikā. Un šī viena meitene, viņa vienkārši meklēja līdzīgs, viņa rakstīja Facebookā, viņa rakstīja visiem, lai palīdz, lai ziedo, kad viņa to darīs, un viņa izdarīja to. Gada laikā to izdarīja, varbūt pusotri, kaut kā tā. Ja? Reizēm ir arī tā, kad arī ne tikai sava, bet tas pirmais ir pareizi, ka viņa teica apkārtnē savā vismaz. Un tad tu redzēsi, ka tu nemaz neesi arī tik slikts, varbūt tu neesi perfektais cilvēks, bet tu neesi tik slikts, varbūt, ja? Bet tad tev arī jāpaļaujas uz to, ka tu šai neredzamai lietai par sevi arī. Dievs tevi kaut kam nomērķējis, un tu vajadzētu ļauties tam, tas būtu tas labākais, ko tu dzīvē var izdarīt. Bet tālāk runājot par ticību. Te tālāk ir tā, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 reizes minēts vārds. Ticības spēkā. Tālāk sekošajā vārdā visu laiku piemēri. Kas ir noticis ticībā? Bet tas nav vienkārši ticībā. Tikko tu ticībā kaut ko dari, tad paļaudamies uz šo ceramo, un ka tu esi pārliecināts par šo neredzamo. Tādā momentā, atnāk spēks, un tur ir teikt, ticības spēkā Ābels, ticības spēkā Enoks. Bez ticības nevar izpatikt Dievam, jo tam, kas pie Dieva griežas, nākas ticēt, ka viņš ir, un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Ticības spēkā Noa, ticības spēkā Ābrahams, ticības spēkā, tur Ābrahams tur apmetās tur zemē, ticības spēkā, arī Sāra nespēja dzemdēt, ja? Arī Sāra spēja dzemdēt, ja?
Un tad tālāk ir ticības spēkā Abrahāms tika pārbaudīts ar Īzaku, ticības spēkā Īzaks nākotnē svētī Jēkabu un Ēzavu, ticības spēkā Jēkabs mirdams svētī savus abus Jāzeba dēlus, ticības spēkā Jāzebs, ticības spēkā Mozu pēc dzimšanas viņa vecāka paslēpa tur tajā, nu, to bērnu paslēpa, ticības spēkā viņš liels izaudz nepalika faraona sētā, nepalika pa faraona namā, bet viņš devās atpakaļ pie savas tautas. Ticības spēkā viņš arī atstāja Ēģipti, un ticības spēkā viņš piepildīja paskā svētkus. Visu darīja ticībā. Un tur bija ticības spēks. Tikko tad ticībā atnāk spēks, saprot? Tā ticība ir spēks, un tās ir spēks no debesīm. Jo mēs zinām, ka šo pasauli, kopš šādiem laikiem, pārvalda velns. Šeit kungs ir velns, un tāpēc mēs darām to, ko mēs negribam, un to, ko mēs gribam, mēs nevaram izdarīt. Un bieži vien tikai mēs varam izdarīt to, ko mēs gribam, un ja mēs gribam to pašu, ko Dievs grib, tad mums ir vieglāk izdarīt to. Tāpēc, ka Dievs nāk talkā mums. Bet visbiežāk mēs darām pilnīgi to, ko mēs negribam. Un tad mēs sakām, tas teiciens, nu gribēju kā labāk un iznāca. Kā vienmēr? Kā? Nu sliktāk. Nu sliktāk iznāca. Ja? Tā iznāca. Ticībā. Ticības spēkā. Parunājam par Abrahāmu. Es vakar kūdīju runāju par Noa, bet par Noa es nebūšu tad vairāk no nākošas sēdienas šeit, tāpēc, ka kūdīs neki jau dzirdēja par Noa. Par ticības spēkā par Ābelu. Ābels ir nesis Dievam labāku upuru nekā Kains. Tātad tie bija šie divi Ādama dēli. Nu, dvīņi var teikt. Kains pēc viņa pirmais. Kains pēc viņa pirmais. Tās dēļ par viņu ir liecināts, ka viņš ir taisns, kā Dievs par viņa dāvanām ir liecinājis. Tās dēļ viņš vēl runā, kaut arī miris. Ābela asinis un tas, ko Ābels izdarīja, runā vienalga. Tas ir kaut kāds spēks, kas dod citiem kaut kādu saprašanu. Viņš ir vienalga palīdzis šajā pasaulē, kaut viņš maz dzīvoja un viņš miris. Bet viņš to darīja ticības spēkā viņš atnes. Kāpēc Ābels atnes labāku upuru nekā Kains? Ziniet, kā var atnes labāku upuru? Kad tic. Tad, kad tici, kad atnāk šeit, kad tu ziedo, kad tu tici, ka tas ir upurs, nevis nu, naudas izspiešana, nevis kaut ko tikko tu notici, tavā dzīve notiek debesis atverās. Jo tas neteiks par to, ka upuru atver debesis. Cilvēks, kurš tam netic, un viņš to nezin, pie viņa nenotiek nekas. Un viņš ir pat dusmīgs uz to otru. Un ziniet, kā to var redzēt ar šiem upuriem? Tas nav tālu jāmeklē, mums te patās. Mēs esam draudz, kas ziedoja. Mēs zinām šo likumu. Mēs zinām šo dievišķo noslēpumu. Kad debesis atverās, kad tu ziedo un nes desno tiesu. Kāpēc cilvēki nes desno tiesu un nes upurs? Un bieži vien liels upurs. Kāpēc? Viņi domā ļoti par dievnam. Ziniet ko? Arī tā var būt kādreiz. Arī tā ir kādreiz, kad dievs runā. Ir kaut kādas īpašas lietas. Bet visbiežāk cilvēks nes liels upurs, tāpēc, kad viņš grib savai dzīvei atvērt debesis. Viņam vajag šīs debesis vaļā. Un ko parasti saka, avīzēs arī bieži raksts par jaunā paudze. Viņi tur nes upurus, viņi tur nes daudz naudas. Nu, klausies, tu taču nenest, mīļais žurnālists, tu taču nenest, tu taču nespiež neviens. Kāpēc tu tas tā satrauc? Bet, zinat, Kainu arī satrauca. Un tas turpinās. Tas, kurš izturās pret Dievu bez īpašas ticības, viņu vienmēr kaitina tas, kurš vairāk tic. Viņš tikai jūt to. Viņš tas Dievam vairāk patīk. Kāda viņam vaina turētu piesiet? Kas viņam tur ir pa vainu? Varbūt vispār viņu nosist. Varbūt vispār viņu nolikt līdz ar zemi. Varbūt vispār viņu izķidāt. Nu, krustā tā kā nesit vairs tagad, bet nu, visādi citādāk var spiest. Mums ir metods arī šodien šajā pasaulē, kā spiest kristiet. Ja? Kā pazemot viņu, ar vārdiem, ja ne citādāk. Ja? Bet tas ir palicies vēl, tāpēc, ka ir kāds, kas ticība atnes. A tad, kad viņš atnes ticība, atveras debes. A tu redz, kad ir, tāpēc ir arī mums te skatījāmies, mums te bija statistika, ka tie kristieši, kas nopietni attiecās pret Bībeli, viņiem ir lielāks miers, viņi pieņem savādāks lēmums, un viņi prot izdzīvot neizdzīvojumos apstākļos, arī ar ļoti mazām naudām, teiksim. Viņi var dzīvot paši un palīdzēt citiem. Un brīžam tam, kam tā lielā nauda, viņš nevar, tu paprast, vai var iedot pasākumā uz ziedojumu? Nē, nu zin, mums, nu,
Cik tur mums jau tāds nepārāk liels bizness, tur pusmiljons apgrozījums gadā, kur tam mēs vēl, nu, nu, nevar. A citam, viņam tur viņš atdod pēdējo sadalās, ja tur kaut ko, ja? Tāpēc, kad kāds tic, tad, kad viņš to dara, viņš tic, ko viņš dara. Un tur atraisās spēks. Un to izjūt. To izjūt. Par Kainu varam atvērt 4. Mozes. 4. Tas ir 1. Mozes grāmatas, ir tā nodaļa. Pavisam Bībeles sākums. Būtu jauk, ka Bībeles ņemt līdz. Un nevis elektroniskās, varbūt labāk, varbūt šīs. Redz, kā man gāja elektronisko aizpagājuši dievkalpojumu. Nebija iekšā pants viens. Pats galvenais pants, ja? Kāpēc Jēzus te saka, kad nenotiek brīnuma dzīvē, cilvēku dzīvē? Kāpēc? Un tieši tas moments, kāpēc, nav iekšā. Tieši tas pantiņš nav iekšā tur. A tad cilvēks var arī nekad neuzzināt, kāpēc. A tur bija teicis, ka masticības šī suga tiek izdzīta ar lūkšanām un gavēņiem. A ja cilvēkam tāda elektroniska bība, viņš nekad nav izlasījis šito, viņam vispār nav, viņš nekad neizlasīs to pantu. Viņš nezinās, kāpēc viņa dzīvē nenotiek nekas. Viņš nezinās, ka tāpēc, ka viņš nelūdz, un tāpēc, ka viņš negavē, viņa dzīvē nav reāli brīnumu. Tā traki, tāpēc, nu, atgriežamies pie bībelītēm normālām arī. Kādreiz jau vajag to tur kaut kur līdz un tā ātri pamestat un kaut kur tas nav slikti. Bet es tev ieteiktu, tomēr lasiet arī šo. Te ir tad teikts, pašā sākumā Ādams atzina Ievu, savu sievu, nu, tādā pantiņā, un tā tapa grūta un dzemdēja Kainu sacīdama. Es grūtībās esmu dzemdējusi dēlu ar Dievu palīgu. Un viņa pēc tam dzemdēja tā brāli Ābelu, un Ābels kļuva avjugans, bet Kains kļuva zemkopis. Pēc kāda laika Kains nesa no zemes augļiem upritam kungam. Un arī Ābels nesa upri no avju pirmdzimtajiem, no tiem, kas viņam bija tie treknākie. Un tas kungs skatījās uz Ābelu un uz viņa dāvanām ar lapatiku. Es varu pateikt, mums šeit bija tā dāvanu, nu, pienesuma galds, mums saka, dāvanu nešana Dievam arī šeit bija. Tas nebija nekā naudas veidā, bet kaut kā savādāk, no saviem augļiem, no, varbūt no tā, ko tu cep, taisi, gatavo, ko tu proti, savu tavs roku darbs, ja? Un tad šeit ir jāmācās par upuriem, jālasa ir Mozes grāmatas par upuriem. Kādu upuri Dievs pieņem, kādu nepieņem. Un tur ir teicis, ka tev jānes ir, no, tas pirmais, tas labākais, pirmais un labākais. Tev ir jāatlasa pašas labākās lietas. Tāpēc nav pareizi, ka tu nesi upurim, tu domā, ka tas ir upurs, tu atdos kādam savam kaimiņam, nu kaut kādu novalkāt jaku, šķības, kurpes un vēl kaut ko. Vai tu tik labs bija, tu atdevi, tu neizmeč šmuts, kas tu atdevi kādam. Nē, tu var kādam iedot vienkārši tāpat palīdzēt, bet tas nav upurs Dievam. Nekad nesauc to par upuru Dievam. Tu vienkārši kā cilvēks palīdzēji otram. Tas jā. Jā. Bet tas nav tā, ka tu atnesi upuru Dievam. Dievam tāds upurs nepatīk. Viņš, ja tu viņu uztver kā Dievu, tad atnes viņam dievišķu upuru. Atnes viņam upuru kā Dievam. Un katrs tavs upurs parāda, tu viņu uzskata par Dievu vai nē? Vai vienkārši šis ir kaut kāds tur svalkas priekšnieks? Atnes visu, ko nevajag no mājām. Nē, nē, uz tur ir atnes uz tejien. Komunālās saimniecības priekšnieks. Nē, nu tā ir kā es kādreiz tā saprotu, ka cilvēki tā domā. Kad atnes to, kas nevajadzīs, ko pats neēdīs, ko pats nedrīkst, tu atnes Dievu dievnamā. Tas nav pareizi. Jo, ja tu to nesi kā upuri, tu nesi taču Dievam to. Tas, ka to pēc tam nodot kādam cilvēkam, tas ir cits jautājums. Kā cits cilvēks lūgs Dievu un prasīs, kam to iedot. Un tas cilvēks, kurš saņēmis, tas pateiksies Dievam par tevi. Viņš pat nezinās, kurš to ir audzējis, kurš to atnes. Viņš pateiksies Dievam par to cilvēku, ko Dievs ir izmantojis. Saprot? Tā darbojas debesu valstība. Tāpēc, nu, tāds lietiņas, ja? Tad šeit, ka Ābels atnesa pirmos un treknākos pašu labāko, viņš atdeva Dievam. Viņš pagodināja Dievu ar pašu labāko. Un tas arī nozīmē, ka viņš viņu tur par Dievu, viņš tic tam. Bet Kains atnesa, no tiem, te nav teikts, kādus atnesa, viņš kaut ko atnesa no zemes augļiem. Var atnest arī? Kaut ko pavisam niecīgi var atnest arī, nu, tās pēdējās vārpiņas, ko novāc kaut kāds, jūs zini, tur, nu, tas labās patur sev, nu, lai pats var izdzīvot, un tās pēdējās atnesīs. Tas nav pareizi.
Tas nav ticība, nes? Jo tu to labāko paturi, sapratu, ka tu pats uztraucies par sevi. Ja tu uztici savu dvēseli, savu dzīvi Dievam, tad tu nebaidīsies viņam ziedot. Ja tad viņi pa īstam tur pa Dievu. Ziniet, kā mēs parasti sakām? Nu, Dievs, es tev atdodu visu savu dzīvi. Dievs, ņem visu manu savu dzīvi. Bet, nu, naudas smak, nu, ko tu darīsi naudas smak, Dievs? Nu, to es paturēšu. Tu taču tur, ko tu darīsi naudas smak? Vai ne? Tu neuztic Dievam. Bet Dievs var vairot. Viņš ir vairošanas Dievs. Viņš var vairot. Un tas, kurš tic, tam arī atnāk. Tam arī atnāk. Un tad tu nebaidīsies mašīnas ziedot, visādas lietas ziedot, tur naudu ziedot, te nebaidīsies. Tev galvenais būs uzsvars uz to, lai tu izpatiki Dievam, jo tu zini, ka viņš var dot pārdabiskā kārtā. Pārdabiskā kārtā viņš var iedot. Bet tas nav teikts, ka uzreiz. Tas nav teikts, ka uzreiz. Tev ir kaut kāds laiks paļaušanās. Tev ir laiks, ka tu ceri, ka tu uz cerēto, tu tā kā paļaujies, uz to cerēto. Tu tikai esi cerējis, pēc tam uz to cerību tu paļaujies. Tas ir laiks, tas ir process. Mums bieži gribas hops, un kāpēc nav? O, kungs, es trīs reizes jau lūdzu Dievam, mak šausms. Nē, nu viņš jau dzirdē to lūkšanu, bet varbūt viss jau notiek. Tas ir tas, par ko es runāju vakar, un to es vēl pieskaršos par Noā. Ja, kad Noā, nevis Noā, bet par Ēģipti, kad no Ēģipti izgāja tauta laukā. Viņa, kad gāja laukā no Ēģiptes, tad viņai bija moments, kad nonāca pie ūdens. Un mēs zinām, ka ūdens atvērās, nu, pēc rakstiem. Ja tu tici rakstiem, jā? Un liels valnis tur bija, liels siena no ūdens, apturēja Dievs, un lai tauta var iziet cauri, pēc tam Ēģiptieši skrēja viņiem pakaļ, gribēja tos labos vergus noturēt, un kas notikās ūdens, Dievs palaida ūdeni vaļā, viņi visi noslīga. Bet, zināt, es lasīju tādus vēsturniekus, es tagad pēti, kā tas ir noticis. Zināt, ir tādi vēsturnieki kristīgi, kam tas interesē tomēr, kā tas īsti bija, viņi pēta, tur arheoloģiski izdevumi, viss. Un beigās tad nonākuši pie secinājuma. Zināt, ka tas nebija tā, ka tur viņi gāja pie upes, tur Mozus tur to savu zizli un viss tur notiekās. Izrādās, ka tas ūdens tika apturēts, viņi gāja ticībā. Mozus ticēja, mēs vēl klasīt, viņš ticēja, kur viņš vēd. Viņš ticēja Dievam, kur viņš neredz. Ja viņš bija redzējis šo krūmu runājošo. Viņš ticēja, ka Dievs tas bija nevis halucinācijas viņam bija. Viņš noticēja, cits patīk, tu biji tāds. Bet viņš ticēja. Un viņš darīja visu to, ko viņš bija sadzirdējis no Dieva. Viņš darīja to. Un tas viņam tika pieskatīts par taisnību. Bet izrādās, ka Dievs bija tad, kad viņš piekāja pēc ūdens, viņš jau bija sācis darboties, bet cilvēki vēl neredzēja ar savām acīm, ka Dievs darbojās. Tā liecība atnāca pēc tam, kad Dievs ir dzirdējis. Izrādās, ka viņš to valni uztaisīja, to apturēja to ūdeni apmēram 25 km pirms tās vietas. Apmēram, tas ir, kur tas būtu ventāk, ka mēs tāds stāvam šeit? Kas tur ir kaut kur 25 km? Pie zirām apturēt. Ja? Tā kā to valni neredzēja, cilvēki tik redzēja, ka palieka vien ūdens tek, un viņiem tur tiem ienaidnieki dzenās pakaļ, bailes pieaug, Dievs, kur tu esi? Bet tas ūdens tek, un pieši pirmāk moments, un tas ir tas, ka viņi paļāvās, viņi nekur negāja projām, Dievs viņš te bija atvērts, viņi klausīja, viņi palika, viņi varēja panikā sākt bēgt, bet viņi palika tur. Un beigās ūdens aiziet, un kā mēs dzirdējām, ka Edvards bija lasījis, ja, ka tā bija tieši tā vieta, mūsu bija atvērts tieši pie tās vietas, kur arī bija, nu tā kā var teikt, sēklis, vai kā var teikt, bija, nu, seklāks nekā citur. Jo saprotat, nu, ja jau viņi būtu gājuši pa to slapjo, dibenu jūra, nu tā kā ūdens, ja? Viņi būtu arī tur, nu, noslīguši, ja? Bet tas bija kaut kas cietāks tur bija tajā brīdī laikam, ja? Kaut kas bija, kas bija augstāk. Un kas kaut kā nožu, kas viņam ļāva iet pāri. Viņam arī būtu bailes, varbūt iet, ja es redzētu, ka tāda šausmīga siena ar ūdeni pārdabiskā veidā stāv. A, ko tu zini, vai iet? Varbūt viņi kritīs lejā, prieši, ka man ieties labāk palikt vadās. Nu, tā. Tāpat tās, kad pieskrēja klāt faraona, tie jātnieki, kad redzēja, kad jau otrā pusē jau kā plaukā no ūdens jau tie ebreji, vai ne? Viņi arī varbūt nebūtu skrējuši, ja būtu redzējuši tādu kaut kādu monstru, tādu kaut kādu sienu, kaut kādu samūžinu redzējuši. Bet viņi neredzēja neko. Tas bija pie zirām. Tas nebija Ventspils, tas bija pie zirām. Viņi gāja droši. Tad, kad viņš sāka iedrošiem, kad Dievs jau tur palaida kaut ko vaļā, viņi nonāca vidū, Dievam viss bija izrēķināts.
Bet tas ir notikt tā, ka redz, saproti, ja? Tad tu tik savādāk. Tāpat mūsu dzīve ir kaut kas, kas notiek, ko mēs nezinām, neredzām, un ir jau kaut kas jau sācies. Tas ir tāpat, tā kā, teiksim, es jau te stāstīju, kad man bija viens vīrs, kas pie mana tēvs tādā brigādē, nodzērēs galīgi bija. Viņš, kas sākās, ir tad divas nedēļas un trīs un nevarēja beigt, bet labs meistars. Un mēs mamma lūdzām, Dieva beigās viņa atbrauc mums tā kā remontēt to urbu, un viņa ģeologa bija. Un nu, nekas tur īpaši nesanāc, viņš tāds pokājums arī atbrauca, bet es liecināju viņam, kad mani Dievs 20. Gadā, 26. Novembrī, kad es aizbraucu uz Rīgu, uz konferenci, tagad mēs arī brauksim, ja? Kad Dievs man tajā dienā atbrīvoja, ka es pieņēmu Jēzus Kristu patiesi no savas sirds, pieņēmu Jēzus Kristu par savu kungu, man tas aizgāja, divas pakas dienā, 8 gadi. Man pazuda. Nu, pazuda un viss, nu. Un es jau to liecināju. Viņš klausījās tāds aizburbs, noburbs tāds šausmīgs, viņš to sebi tāds, ka naktī labāk nesatik tāds cilvēks. Sarkans viss tāds. Viņš teica, nu, viņš saka, zini, tas nav priekš manis. Pēc 8 gadiem es viņu satiku. Kūdīgā. Viņš bija mācītāja vietnieks. Viņa dēls tagad ir palīgs mācītājiem tur. Kas arī bija dzērs, es arī pārstāju dzert beigās. Bet izrādās, kad es viņu satiku, viņš man saka, ka es viņam dod roku, man savu cīnes, viņš saka, o, meitenīt, es jau tev pazīstu, tu biji pirmā, kas man sludināja evaņģēliju. Es saku, es tev neatceros. Jo tagad man priekšā stāv sirms, kungs, uzvalkā, ar šilti klāt, kalpotājs, nu, tāds zolīts, nesarkans deguns, nekās, saprotis, nu, es saku, es nepajūs kaut ko jaucat, varbūt. Nē, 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 viņš saka, atceries, tavā dāčā, tur tavs tevs bija mans priekšnieks. Rubīns, viņš saka, tas mans priekšnieks bija. Es esmu Imants, tas vītis, kas pie jums atbrauc. Ā, nu es atceros, bet man likās, ka tas bija pilnīgi garām vārtiem, kas tur notika tepdienā. Bet izrādās, ka viņš ir saticis vēl divus cilvēkus, kas viņam sludināšu evaņģēliju. Un galvenais, ka tas stāsts, tā liecība, ko es viņam pateicu par Dieva spēku, viņam ir galvā strādājis, runājis. Viņš aizbrauca prom, viņš saka, tā nebrīdī, kad tu man teici, tur tajā pirtiņā mēs tad paliku pa nakti, tur mēs tur runājam viņu. Viņš saka, es domāju tā, nu čauksti vien čauksti meitenīt, vecu praulu, vecu dzērai, pat kaps neiztaisnos. Viss jau ir izmēģināts. Bet Dievs domāja citādāk. Un šis te mans stāsts, ka Dievs man atbrīvoja, viņam skanēja ausies. Viņš saka, es nesaprotu, kas tas bija. Ik pa laikam es dzirdēju. Ik pa laikam es dzirdēju. Un es neticēju, es zinu projektu, bet beigās es nodomāju, a ja viņai, a ja nu tomēr tas Dievs ir, a ja viņai palīdzēja, varbūt, ka man arī palīdzēt. Un tad vēl viens cilvēks lūdēja evaņģēliju, vēl viens cilvēks lūdēja evaņģēliju. Un beigās viņš pieņem Jēzus Kristu par savu kungu. Un izrādās, ka viņa sieva, kura visu laiku lūgus, viņa mūsu jaunās paudze daudz skūdīgs draudzē, nu tajā pie Valde bija. Un viņa visu laiku bija lūgus par viņu. Viņš visu laiku bija viņa aizlietas taisīt mājas grupa mājās. Un viņa tieši tajā dienā pieņēma uz lēmumu viss. Birutis viss. Lai tas vecis dar, ko grib, kaut šķiramies, bet man būs mājas grupa. Viņa nāk mani no divkopiem, un viņa jau gatavojas uz to cīņu, jo vecis vienmēr bija pretī to savu lūkšanām, to savam muļķīgām to visām tām lūkšanām, kur tu tur eji uz tām draudzim, tur nekas nav, un tā, un es neko negribu dzirdēt, tu tik pamēģini tik kaut ko mājās darīt, ja? Viņa atnāk mājās jau būs boks stūliņās. Viņa saka, tu zini, kaut šķiramies, būs mājas grupa man. Es pieņemam visu. Kaut ir projām, ja tu nepatīk. Un viņš saka, sieviņ, ejam uz virtuvu dialogu. Es šodien pieņemu Jēzus Kristu par savu kungu. Cipot, kā var sanākt? Tu neredz, pareizi, tu ir aplausas vietā. Dievs ir varens. Un es to uzinu pēc 8 gadiem. Aplaudē viņam, droši. Viņš ir tā cienīgs. Dievs, kas dara brīnums. Mums te ir tik daudz cilvēku, kam ir brīnumu darīt, ja? Nu, ko tik te nav dziedināt cilvēki? Kas tikai,
Tas ir brīnums, ko viņš dara. Varbūt tas notiek katru dienu šitā, ja? Viņš dara katru dienu, bet izpaužās kaut kad. Un tur ir svarīgi, kā mēs nostāvam tajā ceļā. Vai mēs varam pateikt, tā kā Pāvils saka mirstot, es esmu dzīvi nodzīvojis un ticību turējis. A, ko nozīmē turēt? A, vai turēties? Kā? Tev rauj projām. Tev ir dzen projām, tev ir rauj ārā, tev saka, nē, netici, nevajag, tas ir stulbi, tas vēl kaut kas ir. Tad tu gribi nākt uz lūkšanu, tad tev galvā kaut kas saka, nevajag lūkšanas, vai citi lūdzu. Tad tu vēl kaut kas muļķīgs galvā, ja? Un tev ir grūti ieiet tajā ticībā, nav tik vienkārši, un Dievs to zina. Bet viņš katru tev cenšanos palīdzēs tev, viņš katru cenšanos tev atbildēs kaut ko, ja? Ticība. Ticība. Kā Ābels ticēja, Kains atnesa tā patavēc, ka mamma lika, vai tēvs lika, vai kā tur bija. Viņš nestā patās. Arī tad, ka tu te nesīši šeit upuri, es tev vienmēr saku, nenestā patās, ja tu gribi redzēt brīnums savā dzīvē. Kains neredzēja, Kains palika dusmīgs uz otru. Kāpēc tas otru šito, kāpēc tu viņam iet? Dievam laikam ir mīlurīši. Paskat, kā tas Dievs uz viņu labāk skatās. Neskatās Dievs uz citu nevienu. Greizsirdība ir grēks. Tu var nonāvēt otru savu griezsirdību. Kains to izdarīja reāli. Izlēja asins, bet arī ar vārdiem. Aizmuguriski, virtuvēs, mašīnās, koridoros, guļamistabās. Bet Dievs saka, ka viņš dzird, kas notiek guļamistabā. Ja tu tici, ka Dievs ir Dievs, tad viņš visur tev dzird. Visur. Tad Kainis pēc tam dzenāja Ābeli, viņš viņu nogalināja. Viņam nepatika. Viņam nepatika, kad tas Dievs paskaties uz to Ābeli labāk it kā, ja? Bet tas ir reizēm arī tad, ka mums tādas domas atnāk par citiem cilvēkiem, tāpēc, ka mēs nepazīstam pašīs Dievu. Mēs nepazīstam, mūs kaitina. Un es varu pateikt, es šo te izjūtu, es izjūtusi. Tad, kad es braucu kādreiz, kad es ilgi neesmu bijusi Rīgā, teiksim, kaut kādā konferencē, tādā lielā tādā svaidījumā, kur ir daudz cilvēku, kur ir kaut kāda brīva cilvēka, kas liecina, kas, teiksim, kas lēkā, kas dzied. Un tad es domāju, a, kāpēc viņš tā lēkā? A, kāpēc viņš tā darās? Man gan nepatīk tā. Tas nevar būt, viņš izliekās droši vien. Viņš droši vien izliekās. Ja? Un tad es jūtu, ka man, tāds, man kaut kas kaitina iekšā. Un tad es domāju, nē, nu, bet nu, tā tak nevar būt, tad es domāju, nē. Dievs palīdz man arī ietē. Ietē, nu taču kaut kā taču viņa tiek brīva, es arī gribu tā, ja? Un tad kad tu palaidz sev, tu pēkšņi tu sajūti, jā, var savādāk, var citādāk, ja? Tā ir. Ticības spēkā vēlreiz. Par ticības spēku, tad otrais pants, jo tanī stāvēdami tēvi ir saņēmuši liecību. Es arī saņēmu liecību, man ir bijuši dziedināšanas, man ir bijuši dažādi brīnumi. Un es esmu mežā vīru atradusi, visādas lietas ir, ja? Un viņš dzīves ir šodien, tāpēc, ka Dieva brīnums vispār ir, ja? Un Dievs runāja. Trešais pāns ir ļoti, ļoti nopietnis. Jo ticībā mēs noprotam, ka pasaule ir radīta Dieva vārda spēkā, ka no neredzamā ceļas varenais, redzamais. Šis ir pats galvenais, kas ir ticības pamatā. Ja tu netici, ka Dieva vārds var kļūt par kaut ko redzamu, tad tev... Tas, jo tas ir tas ceramais, tas ir tas neredzamais, uz ko tev jāpaļāvjās, saprot, ja? Tas ir aptuveni tā, ka, teiksim, es saņēmu vārdu, pēc kaut kur tas bija pēc 90. Gadiem, es saņēmu vārdu, ka man iet ārā no mans darbietis. Ka jāsien, ka jālaužās ir ārā, bet es kavējos, jo man tikai likās labi tur, varbūt Dievs kaut ko sajautas vai kā. Bet Dievs runāja par kapiem, par kapenēm, par zārkiem runāja. Es domāju, nu, tas tā alegoriski kaut kā, vai ne? Bet pienāca diena, man tur taisnāca, ka man nācies, ka es beigās es izgāju laukā no tās darbietas. Un labi, ka es nepaliku vēl mēnesi ilgāk, tad būtu laikam bēdīgi bijis man. Un pēc mēneša es tur aizēju, man vīrs vēl palika strādāt tur. Tā bija durbas iela, kas Ventspilnieki zina, tur bija kurināmā bāze, tur strādāja. Un skatos, mūsu bijušajā kasē stāv reāls zārks pārdod. Kaut kāds, nu tā, apbedīšanas birojas it kā. Tas apbedīšanas birojas bija mafijas, nu, struktūra faktiski. Bet tas bija, un ka es ieraudzīju to zārkus, zini, man mati gandrīz iztaisnojas, visi šitie ilgviņi iztaisnojas. Man palika karsts un augsts, es sāku drebēt.
man tās rakstvietas sāk iet pa galvu. Es domāju, Dievs, cik tu esi reāls vispār. Un tad es zinu, kad ir jānotic. Nesen man arī nav tā, protams, ka es vienmēr visam, bet nu, es cenšos, es zinu, kad ir jābīst tas Dievs. Bijība. Šī bijība jābūt ir, ja? Jo bijība, tā ir tāda dzīve ticībā. Tā ir tā dzīve ticībā. Ja? Tā ir Dieva gudrība, un tā Dieva gudrība, tā ir Dievišķā gudrība, tā ir Dievišķā mīlestība, tas ir cilvēka mīlestība, viņš mīl cilvēku. Dievs mīl cilvēku. Ja mēs ejam tajā dievišķajā mīlestībā, ko sauc par agapi, tad mēs mīlam cilvēkus. Mēs sākam mīlēt cilvēkus, jo no, nav mums viegli citu mīlēt. Tas ir jāatzīst. Tad, kad tu to atzīsti, tu prasīsi Dievam palīdzību mīlēt cilvēkus. Jo līdz tam tu nevari. Saka, kā var? Nu, kā var piedot? Nu, kāds muļķības? Tur kaut kas tur, tiksim, tur nosits bērnu vai izvarojas kādu vai kaut ko. Nu, kā var piedot viņam? Kā var piedot? Jā, tev varbūt grūti ir piedot tam cilvēkam konkrēti, bet un tev ir, tās ir grūtības, un tev jāprasa Dievam, tas ir šī te piedošana, un caur viņu uz to jāiet ir. Vismaz tik tālu jātiek, ka tu atsakies atmaksāt. Tu nodod šo cilvēku, kas nodarīs tev pār, tu pasaki, jā, man sāpēja, bet tēvs, es nodod taisnas tiesas rokā tavās rokās. Tavās rokās. Un tev pat var gadīties, tad redzēs tādu variantu, ka šis cilvēks atgriežas pie Dieva. Un Dievs, tu nekādus sodu pie viņa neredzēs. Tāpēc šis cilvēks izmainīsies. Viņš atdīsies pie Dieva, piņems Jēzus Kristu par savu kungu. Viņš būs jauns radījums Jēzu Kristu. Teiksim, varbūt tā var par to arī var teikt, teiksim, par mācītā Jāna māci Jencīt. Viņš ir bijis narkomāns, cietumnieks, apzads citus. Ko tiks un darījies? Cietumā cik reiz tur sēdies par kaut kādām tur lietām, ja? Bet viņš šodien ir mācītājs. Viņš māc par taisnību un patiesību. Viņš pa 3-4 stundām lūdz Dievu, lai tas vecais gars viņā neatgrieztos. Viņš zina, ka bez Dieva viņš nevar pastāvēt. To viņš man pats pateica. Ja? Bet varbūt kāds teica, ka Ozes, man tas mācis kaut ko izdarīja. Dievs dodot tavās rokās, nu tur es viņam cenšos piedot. Viņš savu veco mātu un mammu, kurš nebija iznēs visu mancāru, visu viņš bija izdarījis. Viņš tika, mammai ar savai ģimenei tik daudz pārnodarījis viņš, ja? Bet Dievs izmainīja kaut ko. Ja? Ticības spēkā. Ābels ir nesis Dievam labāko upuri. Ticības spēkā. Viņš palika pie tā, ka viņš atdeva labāko. Varbūt viņam arī gribēja sadot to niecīgāko jēriņu, saprot? Ne to labāko. Piektais ir ticības spēkā. Ēnoks tika aizrauc tā, ka viņš neredzēja nāvi. Un viņu neatrada tāpēc, ka Dievs... Viņu bija aizrāvis, jo pirms aizraušanas par viņu ir nodota liecība, ka viņš Dievam paticis. Kāpēc viņš Dievam paticis? Tas tur patās ir, kur mēs lasījām par Ābelu, tur patās blakām piektā nodaļa par Enohu. Tas ir tas pēctecis, ja tad Ābels, tā dēla pēctecis, kas dzima Ādamam ar Ievu pēc tam, kad nu, Kains ir Ābela dzima, un pēc tam, vēlreiz tas, nu, tas Ādams atzīst Ievu, un viņiem piedzima dēls Sets, un no šīs Seta atkal iet šī te ticīgu cilvēku tādu, kas tomēr pakļāvās Dievam, tāda dzimta aizgāja, ja? Jo Kaina dzimta, tad viņu neatzina Dievu. Un tad šim te Setam tad turpinājumā dzimst bērni, un tagad piedzimst kāds puisis vārdā Enoks, un 25. nodaļa 21. pāns, kad Enokam bija 65 gadi, viņš dzemdinājis tur Metuālu. Un Enoks vadīja savas gaitas, 22. pāns, skaties, un Enoks vadīja savas gaitas ar Dievu, pēc Metuzāla piedzimšanas vēl nodzīvoja, viņš pēc tam vēl nodzīvoja 300 gadus. Tad kopā viņš bija 365 gadus dzīvoja, un dzemdināja dēlus un meitus. Un viss Enoka mūžs bija 365 gadi. Un tā kā Enoks vadīja savas gaitas ar Dievu, tad viņa pēkšņi vairs nebija, jo Dievs viņu bija paņēmis pie sevis. Nu, Enoks droši vien pilnībā ticēja, ka Dievs paņem viņu, var paņemt viņu. Tas ir viņu notiek. Ja? Te tālāk ir teikts. Bet bez ticības nevar patikt, jo tam, kas bez Dieva kas pie Dieva griežas, nākas ticēt, ka viņš ir, un ka viņš tiem, kas viņu meklē, atmaksā. Ar labu, viņš atmaksā. Ja? Tālāk ir par no, tālāk nerunāsim, bet Enoks ticēja.
Viņš ticēja šai debesu, šim debesu Dievam. Viņš ticēja droši vien, ka viņam šiem senčiem viņam stāstīja par šo ēdenu, kur dzīvoja Ādams, viņa vec tēvs. Viņš ticēja tam. Viņš ticēja, ka Dievs ir viss varens. Viņš ticēja. Un tāpēc faktiski, mēs domājam par evaņģēliju, mēs domājam par to, ka mūsu nama glābšana, jo teiksim par Noa tālāk runāt, ka viņa nams izglābās pēc viņa ticības. Kāpēc? Viņš noticēja, ka Dievs teica, ka būs plūdi. Jūs saprotiet, ka viņš vispār nezināja, ko nozīmē šie vārdi. Jo tajā laikā nebija lietus. Viņš nezināja, ko nozīmē vārds plūdi un kāpēc vajadzīgs tāds šausmīgs monsters, trīsstāvīgs. Un kad tur ies viss iekš, un tad glābsies. Vispār no ko glābsies? Kā viņš turēja to ticību? Viņš turēja ticību 100 gadus. Viņš turēja ticību 100 gadus. Šis kaut kāds 300 gadus, tas no 100 gadus, par viņu visi smējās. Ko tu tur cilvi? Viņš saka, nākiet, es taisam šo te glābšanas to šķirstu, būs šausmīgs daudz ūdens, un tad visi var noslīgt, un visiem bija tā jāsmējās pa viņu. Ak, Dievs! Tas ir, ka es teiktu, būs pēc nāves, var arī nenomirt. Būs debes valstība, Dievs ir sagatavojis pilsēt. To, ko viņš apsolīja Abrahamam, to, ko Abrahams gaidīja, tā pilsēta ir sagatavot priekš tevis. Tu var viņā ieiet, ja tu Jēzus Kristu pieņems par savu kungu. Tu var turēties visu mūžu šajā ticībā un ieiet tajā. Un nemirt, tad, kad citi varbūt pazudīs un mirs. Un tu var satikt savus vecvecākus un savus bērnus var satikt. Mēs satiksimies, ja mēs tu nonāksim. Tavs nams, tava dzimta. Ja tu sāc ticēt, mēs zinām, mēs vakar Hudigā to skatījāmies to vietu, ja? kur ir teikts par to, kad... Kad Pāvils nonāca cietumā, un ka šis cietuma sargs, viņš bija pārbijies, kad nokrita važas, attaisījās pašas durvis, viņam likās droši vien kaut kāds poltergeists sākas, ja? Bet tas bija Dieva spēks, jo viņi šajā cietumā slavēja Dievu. Viņi slavēja Dievu. Par ko? Par to, ka viņi nonāks cietumā? Viņi ticēja, ka viņi visu darīja pareizi. Viņi ticēja, ka tas viss ir, pat ja viņi ir cietumā, Dievs viņus izglābs. Un tagad šitā tic traki, kaut kas notiek. Tas ir tāpat, ka Jērikai apkārt gāja 7 reizes. Un visi taču teica, tur tie ebreji. Tavurēm tur iet pa priekš kaut ko. Vienu dienu staigā, tie dulē. Otru dienu, nu tie dulē. Nu trešā dienā visi jau tur vēderas turēdams smējās. Nu nerunāt pa 7. dienu. Un kad viņi vēl bija pateikts, ka jākliedz. 7. dienā jākliedz. Nu, un viņi tagad, nu, viņi pa viņiem visi smējās, viņi sāk liekt, nu. Un kas ir notikās? Mūri Jērikas, viņi tik bija tur tie metri, Edvard, neatceries? Tur bija nevis 4 rindas mašīnas varēja braukt, bet tur bija vairāk pat, viņi bija ļoti plata, tie mūri. Tur iekšā dzīvoja pat cilvēki, ja? Kad es man dabūko par to stāstīt. Tur bija, nezinu, cik rindās ceļš tā kā būtu, ja? Tā kā, teiksim, iedomājies, kas ir Vācija autobāna brauc, tur ir, cik tās rindas tur, ja? Un tāds mūris iegāja iekšā zemē. Viņi var atrast šodien, viņi tur skat. Nu jā, viņš zina, ka viņi tā kā dzirēk uz zemi. Jā. Es dzirdēju, ka iegāja zemē, es zinu. Nu, nezinu, darbu zārījā. Labi, tā. Nu, vienalga viņi nav. Kā viņš nebūtu, kā viņš tur izgāja, bet viņš nav. Šī mūra nav. Tas ir ticības spēkā noteikti. Tas ir ticības spēkā. Un daudz, kas mūsu Dievam ir ticības spēkā. Un Dievs mums šodien saka, ka tikai tici tam cietumnieku sargam. Viņš saka, bet kā es varu pie tādu Dievu tikt? Kā tad es varu? Un viņam Pāvils saka, tikai tici un viss tavs nams tiks glābts. Tikai tici. Tik kas ir tikai? Nu, ko tad es varu teikt? Var tikai lūgt, var tikai ticēt. Tas nav tikai, tas ir tikai no tā daudz, kas notiek. Saprot? Tur ir tas uzsvars savādāks, jūs jālieto, ja? Tur ir daudz lietas, un tie tāds, ko pasaulē saka, nevar. Un tad, kad tev vēl saka, ka nekas nenotiek, tu saka, nē, man Dievs, tur tos 25 km attālumā jau ceļ sprostu. Viss notiek jau. Es ceļu kā no šo simt, es ceļu sava nama glābšanas šķirstu, es ceļu viņu. Es ceļu viņu. Jo es un mans nams, mēs kalposim tam kungam. Es tikai ticēšu, mans nams tiks glābts.
Kāpēc es gribu redzēt visus debesīs? Es negribu, ka mani rada visi pazūd, mēs vienkārši pazūdam zemē. Arī tāds ir ceļš. Arī tā var dzīvot un pazūst. Bet var dzīvot un ieiet vēl lielākā dzīvībā. Tā arī var. No ticības viss būs atkarīgs. Tādu ticību šodien smeklē. Un es te gribu atgādināt to lietu, ar ko es kūdīgā sāku dievkalpojumu. Mūsu mācītājiem Aleksēm, un es esmu ļoti daudz lietas piedzējis, ka viņa vārdi piepildās. Un tāpēc ļoti svarīgi ieklausīties, ir svarīgi klausīties dievkalpojums, ko viņš runā. Un viņš trešdien runāja, pagājušajā trešdien runāja par, viņam bija dievkalpojums, saucās pēdējā mobilitāte. Mobilizācija, pēdējā mobilizācija. Nu, tas nozīmē, karā, tad, kas iesauc karā, Ukrainē mobilizācijas tagad, ja? Tas nozīmē, ka karā iesaukšana. Un tur iet runa visā šajā dievkalpojumā par to, ka Dievs tagad, viņš nevilksēs šupra visus tajā armijā iekšā, saprot, ja? Te būs tā kā Gideonam. Bija 200 tūkstoši liela armija, bet bija tikai 300, kas bija gatavi izdarīt kaut ko pa īstam. No 200 tūkstošiem 300 tika atlasīt. Un Dievs ar vāru nevienu iekšā nevilks. Ir laiks, ir šie pēdējie laiki, jo es jau teicu, mēs dzīvojam 5776. Gadā. 2016. Pēc Kristus, bet 5776. No pasaules sākuma. Un ir sestā diena. Un ir pēdējais laiks. Un Dievam ir vajadzīgi cilvēki, kuriem šis ticība, kuri paliek ticībā, kuri turas pie ticības, ja? Un viņš meklē tos, kas turas, viņš grib izpausties, viņš grib palīdzēt, viņš grib, jo nāks lielāka tums ar vien vairāk kaut kāds lietas, šī pasaule paliks tāpat, ka no laikā pilna vardarbības. Kāpēc viņš teica, man šī pasaule jāiznīcina, jo ir pilna vardarbības? Vienkārši viņam bija žēl, ka viņš pat cilvēku ir radījis, viņi bija tik nežēlīgi viens pret otru. Tad, kad mēs esam nežēlīgi viens pret otru, Dievam sāp sirds, jo viņš visus ir radījis. Viņam sāp sirds tieši tāpatās, ka tu redz, ka tavu bērnu viens otram dar pāri. Ka viņi neieredz viens otru, ka viņi nemīl viens otru, ka viņi nepalīdz viens otram. Viņam tieši tāpat sāp sirds. Un beigās viņš saka, es neko vispār te nevaru darīt. Vispār viņu jāiznīcina. Viņa piepilda šo pasauli tikai sāpēm. Tikai sāpes otram nodara. Paši paliek rūgtumā un citam tūlīt nodara. Un tā tas iet uz priekšu. Mums ir atgriešanās dot šis laiks. Iešana šai ticībā. Kad no neredzamā to predzamais. No vārda to predzams. Tad, kad tu saki, kungs, esi man par Dievu. Es nožēloju visu grēkus. Paņem viņus krustā. Paņem viņus projām. Es patiešām negribu. Es ticu tev. Es ticu, ka tu esi Dieva dēls. Es ticu, ka tu esi Jēzus Kristus, kas nomiris krustā. Un ka tu esi samaksājis par maniem noziegumiem. Ka tu esi samaksājis par to, ka es neticu. Ka tu esi samaksājis to, ko es visu darīju citiem sliktu. Es tev lūdzu, ienāc manā dzīvē un sāc mani vadīt kā šo Enohu. Sāc vadīt manas dienas. Sāc man palīdzēt dzīvot citādi, jo pats es nevaru. Pats es nevaru. Man vajag tev par Dievu. Es gribu, lai mans nams iet debesīs. Es gribu to šodien, ja? Pēdējā mobilizācija. Pirms kaut kādu laiku tas bija tas pats, kas bija par nošķirstu. Viņš teica, nākiet. Cilvēki nenāca. Beigās tikai viņa nams tur iegāja iekšā. Nenāca cilvēki, bet tad, kad nāca tie plūdi, tad klauvējās visi. Bet viņam Dievs bija pateicis aizvērt, ja ne, tad viss iesbojā. Viņam bija jāizver šīs durvis. Viss. Visi, kas smējās, vairs nesmējās. Tāpēc ir šis pēdējais laiks, un es teiktu, vajag ieklausīties tajā. Pārdomā, kāpēc tu dzīvo? Tas ir ļoti pareizs jautājums. Arī pasaulē par to domā. Bet zini, to īsto mērķi, jo tu nevarēsi atrast, ja tu nepazīsti Dievu. Īstais mērķis ir Dievā. Un viņš paņem neko, lai izdarītu lielas lietas ar šo cilvēku. Dāvids savāca, viņš bija visu zaudējis. Viņam bija jācienās pret Sauli, kas viņu dzenāja. Un kas tas bija par karaspēku, ko viņš savāca? Tie bija rūgtuma pilni vīri, parādnieki, kredītus saņēmušies. Dažādi, nu, teikt, pa pusē laupītāji, smagie. Viņš savāca un pataisīja par ticības vīriem. Par tādiem, kuri ir zobencīnējās un nekā nebēdies, kas ir raudājot Dievu priekšā, viņi arī to nekaunējās. Viņi zināja, kas viņi ir.
ka viņi ir Dieva kalpi. Viņam nebija kauns ne par ko. Ja? Viņš liels lietas izdarīja tiem vīriem kopā. Ja? Tāpēc Dievs tev šodien sauc pie sevis un grib tev vadīt, viņš grib dot tev liels lietas tavā dzīvē, tavā ģimenē kaut ko mainīt, lai tu bērnus nepazaudē, lai tu pats sev nepazaudē šai dzīvē. Un viņš runā par to, viņš grib, un es ticu, ka Dievs šodien runā arī ar mani. Ticības spēkā. Ticības spēku Dievs pie mūsu meklē. Un viņš saka, tu vari cilvēku paļauties uz to, ko tu neredzi. Tu vari, tu ikdienā daudz ko dari tā jau. Kad tu paņemsi to, kas ar mobilo telefonu, tu zinās, ka tu ticībā dari, ka tu kā piekšā autobusā vai lidmašīnā, tu tici, ka viņa aizvāks uz otram galam. Tev pateica taču, nu tu tici tam. Lai gan es iekāpu, ja neizvāks uz citu pusi. Bet man neviens neteica, es pati domāju, ka es tā, nu. Es domāju, ka es iekāpu Ventspils autobusā, iekāpu Rīgā Kuldīgas autobusā un atmodos Kuldīgā. Man saka, galapunkts, kāds galapunkts, es domāju. Un tad izkāpu laukā, tad gan man bija jāsmējās, es staigāju gar sienu, turējos un smējos. Kā tā var iznākt? Bet labi, ka es tā vēl Lūcija aizbraucu uz Rēzekni. Es saku, man paldies, tu esi žēlīgs, es esmu maz uz Kuldīgu. Tur es ātri tik šurpu. Bet ja es būtu uz Daugavpili aizbraukus, ja? Bet varam mēs šajā dzīvē iekāpt nepareizos virzienos aiziet, saprot arī, ja? Nenovērtē par zemu to, ka Dievs šodien runā. Viņš šodien runā. Pirms tam, tāpat blakus, ja to arī pabeigsim, tāpat blakus, desmitā nodaļā, tāpat blakus ir teikts, 23. Pantā ir teikts, turiesimies nešaubīgi pie cerības apliecības, jo uzticams ir tas, kas ir apsolījis. Kas ir vārds? Viņš apsolīja, viņš daudz apsolījis šajā vārdā. Man saka, man te atsūtījis ir brīnos vispār, nu viena luterāna ir diezgan tāda, nu, viņa strādā mēdījos, man paziņa. Es brīnos brīžam par šīm lietām. It kā viņa ilgus gadus arī zina vārdu. Bet nu reizēm nu, tāds viss kopā, tas uzņemē, ka nav līdz galam dziļāk to neizpēt, pa virsu visu dara, ja? Un viņa te pašā laikā tur tās zodiāka zīmes, nu tās, nu to, kā sauc to, astu, nu to horoskopu ielikusi iekšē, ja? Un es domāju, ak, Dievs, nu žēl, man tā, es saku, Dievs, nu, paskat, tu viņai izskaidro kaut kā, tas viņai iet kopā nekā. Un tas viņai komentāros ierakstīja. Ka man ir cits horoskops, man ir jaunā derībās horoskops. Un tur ir 365 reizes pateikts, nebaidies, ne no kā. Nebaidies, un tas ir mans horoskops. Katru dienu nebaidies, kāpēc? Tad tev būs priekšē tāds, tas no ko baidīties. Bet tas kungs ir ar tevi, kas būtu pret tevi. Tu baidīsies, jā. Kā paies, kā būs, kā nebūs, ko pateiks, ko nepateiks, būs darbs, nebūs darbs. Ja būs, tad varbūt būs par smagu, ja nebūs, tad ko tad ēdīs. Visu laiku jābaidās. Bet Dievs saka, nebaidies, es esmu ar tevi. Nu, nebaidies. Tas ir mans horoskops. Man ir viens brīnišķīgs akmenis, veiksmes akmenis. Tas ir Kristus, tas ir stūrakmenis manai dzīvei. Nevis šitai jāskatās kāds akmenis, kur tu liec sirdī, uz ko tavs sirds stāv, uz ko to savā dzīvē stāv. Tad tu stāvies uz Jēzu Kristu, tu nevilsies. Būs grūti brīži, kāpēc? Tāpēc, ka tu ticībā stāvi, tas ir laiks. Un ir laiks, ka par tev smējās par tavu ticību. Bet tas viss veido ticības spēku, ka tu nostāv tajā. Jo īstā lieta parādies tikai pēc 100 gadiem, kad no iekāpa šķirstā un durs aizvēras un patiešām sākās plūdi. Tad visi nodomāja, no runāja patiesību. Ja? Nu, lūk tā. Kungs, mēs tev pateicamies, kungs, par šo ticības spēku. Mēs tev pateicamies, kungs, ka tu mums esi devis. Kungs, dod mums šo patiešām spēku turēties pie šīs cerības, dod mums šo cerību, dod mums šo saprašanu, kungs, es lūdzu, lai šis vārds Jēzus vārdā, lai viņš patiešām savienojas ar mūsu ticību, lai savienojas ar mūsu sirdi, to, ko mēs šodien runājam, kungs, palīdzi izprast cilvēkiem, palīdzi gribēt lasīt tavu vārdu ar interesi, lai tu varētu runāt. Es tev lūdzu, Svētais Gars, atver mums šo brīnišķīgo dievišķo pasauli, kur tu esi radījis šos noslēpumus, parādi mums, lai mums nebaidāmies, lai mēs
tiekam ar šīm bailēm un ar šo mazticību galā, ar šo sugu, ko tu saki, ar šo sugu, ar šo neticības sugu, Jēzus vārdā, ar šo neticības, ar šo mazticības sugu, Jēzus vārdā, lai šī mazticības suga mani iznīkst, lai Jēzus vārdā mani paceļās šis jaunais radījums Jēzu Kristu, kas tic tev vārdiem, kas ir paklausīgs tev vārdiem, līdz nāvei Kristus bija paklausīgs, viņš ticēja, ka tevs ir trešā dienā piecels, un tas notika, viņš ticēja, ka tevs ir trešā dienā piecels, un tas notika, es tev pateicos, es tev slavēju, kungs, es tev slavēju, kungs, lai pieaug mana ticība Dieva vārdam, kas rada no neredzamā redzamo, es gribu, lai manā dzīvē no neredzamā, no šiem apsolījumiem rodas tas, ko es redzu, šī realitāte atnāk manā dzīvē. Jēzus vārdā es tev pateicu, es tev slavēju, kungs, lai tavs vārds pavērās man, lai es sāku redzēt tavu vārdu, lai es ieraugu to, ko citi nevar redzēt, to, ko tu rakstas te prindiņām. Es tev pateicu, tās, ka tu esi savu vārdu aizslēdzis ar septiņām atslēgām, un to nevar atvērt jebkurš žurnālists, kas domā, ka viņš saprot evaņģēliju. Viņš nesaprot evaņģēliju, bet, kungs, man vajag to garu, šo un gudrības garu, ko tu dod katram savam bēram, lai saprastu tevi, kungs. Es tev pateicos, es tev slavēju, Dievs, ka tu esi devis šo garu mums. Es tev pateicos, lai šis gudrības un atklāsmes gars atklāja mums šos noslēpumus. Palīdz nostāvēt tajā, palīdz nostāvēt šos pārbaudījumus, palīdz nostāvēt šie ticības laikā, kamēr mēs ceram, kamēr mēs paļaujamies šo ceramo, kamēr mēs gaidam šīs neredzamās lietas, ka viņš atnāks. Jēzus vārdā, kungs, es tev lūdzu, palīdz mums ikvienam. Palīdz mums ikvienam, es tev pateicos, Tēvs, ka tu mums dod tu dosi mums šīs īpašos brīnumus, šīs īpašās lietas, viņas nāk jau, viņas nāk, kungs, tu formē mūsu sirds, lai varētu ar mums izpausties. Jēzus vārdā, halleluja, slava tev, kungs. Es tev gribu pateikt, tu esi šeit tāpēc šodien, tu neesi gadījumu pēc šeit, un šis vārds nav gadījumu pēc, un Dievs grib, lai šais pēdējos laikus, kad sāksies ar vien lielāku tums, ar lielāku varmācību, ar vien lielāku amoralitāti, ar vien lielāku noziegumu, ar vien lielāka tāda atļaušanās tumsai. Viņš saka, bet draudze kļūs gaišāka. Nav teicis, ka viņa kļūs lielāka, bet viņa kļūs gaišāka. Dievs grib iziet caur saviem cilvēkiem. Viņam vajag, lai mēs noticam, jo citādi viņš nevar iedot neko. Viņš nevar vienkārši izdarīt neko. Viņš var tikai caur tiem cilvēkiem, kas grib to. Viņš jau tikai caur tiem cilvēkiem, kas prasa, kas klusuma, nevis tad, ka tur draudzē, kāds paceļa rokas, nē, kas saka mājās, viņš saka, ka tu sēdi un domā par to, ko šodien tu dzirdēji, un tu domā, saka, bet Dievs, es arī gribētu, lai tu ar manām rokām, pasēr rokām, bet es gribētu, kungs, lai tu ar manām rokām, kad es uzlikšu šās rokas uz slimajiem, kad tu kaut ko izdari ar manām rokām, es nezinu, kas tais, kā tu to dari, bet es uzlikšu rokas, kad cilvēki dziedinās. Es esmu tā lūgus, un zini, notiek. Ja? Kāda tā ticība pieaug? Ticība pieaug tikai no vārda dzirdēšanas. Un te tālāk ir teikts, vērosim cits citu, lai paskubinātu uz mīlestību un labiem darbiem. Mēs atgriežamies pie šiem labiem darbiem. Neatstādami, kā tad tas notiek? Kā notiek šī paskubināšana? Kā notiek ieiešana labos darbos? Te ir atbildi. Neatstādami savas sapulces, kā daži paraduši, bet cits citu paskubinādami un to, jo vairāk redzot, tuvojamies to dienu, tas mums ir teikt tā, pēdējais laiks nāk. Paskubinām citu citu, piezvan citu citam, saka, ejam. Nu, ko tu esi tur iešu? Nu, atnāc man līdzi, nu, aizējam uz Dievnā. Un sāc runāt par to, ka tur Dievs runās, nevis Sīnes, nevis Oskars, nevis kaut kāds Pēters Jānis vai vēl kāds, bet Dievs tur runās. Un tās būs tev atbildes dzīvē, tas būs tev spēks no augšienas. Paskubināsim citam neatstāt sapulces. Tad, kad tu saņem īziņu, tu atsies ir, nāc svētdien, braucam uz konferenci. Nu, nenovērtē to par zemu. Nu, nevērtē to par zemu. Pat, ja tevi konferenci, varbūt tu nesaņem ziedināšanu, varbūt redzēs, kā cits saņem. Ziniet, tas ir vienreizējais sajūta, ka tu redzi, teiksim, es redzējusi, kā meža parkā, divkalpojumā, kāda tāda, viņa bija kāda 13 gada. Meitene, kur bija 5 gadus bijusi ratiņkrēslā, piecēlās. Tas ir īpaši sajūta. Kad māte neticīga stāv blakām un vienkārši histērijā rauda. Viņi nevar saprast, kas notiek. Jo dakteri pateica nekad. Ja? Māma nenoticēja, bet meitene noticēja. Pēc trešajā dievkalpojumā noticēja Dievam.
Atnāc dziedināšu. Mums jau ir tāds lietas. Tam mums līdz vakaram jārunā. Ja mēs visi izstāstītu, kas mums notic. Ja? Oskaru, es aicinu Oskaru, jo atgriežos pie tā Ābela. Viņš atnesa upuri. Un tās Dievam patika. Un tu vari teikt, nu jā, man nepatīk to upuri nest. Dievam tu patīk, a man tā nepatīk. Lielas, kas parunā par to. Amen, slavu Dievam par šo vārdu. Tev ir pilnas cicības. Es Dievam to labāko. Tic tam, ka Dievs ir tas, kas atalgo, ka Dievs ir tas, kas tev var sveitīt. Jo mums ir jānotic kaut kādām šīm lietām, jo Dieva vārds saka, tas, kas tic viņa rakstiem, tas ir Dievs to sveitīs, Dievs to pacels, Dievs to vedīs ārā. Mums jābūt šī ticība šiem rakstiem. Ne? Un šis vārds ir tas, kas mūsos ros tādu jaunu tādu skatījumu, ne? Un paldies Dievam, ne? Man arī tas ros ticība iet un darīt tās Dieva lietas, ne? Un es pieņemsim par savā dzīvē, es redzu, kā Dievs manēja darbojās, ne? Un kad Dievs ir brīnišķīgs, un viņš sveitī mūsu un pārdabiskā veidā, un viņš vāda caur visām tām lietām, ne? Caur mūsu šo upuriem, caur šīm desmitām tiesām, ko katrs ik viens nes Dievam. Tā arī ticība. Es savā dzīvē to daru jau, kā es atgriezos, man būs jau 14 gadi, un es ticu tam, un es redzu, ka Dievs manā dzīvē man sveitī, mūsu ģimeni, mūsu namu, un tāpatās arī, kad es varu dot arī draudzēt to. Ne? Un Dievs ir tas, kas var sveitīt. Un tad pēdējā tāda liecība, es te braucu pa ceļu, un te runājos ar sievas, un man bija, kad es pats nodarbojos tādu mežistrādu, un man tur iet tādu projām, tur ir koku materiālu, un tas šis koku vedējs, kas ved, tas tur sajaucas un uzkrāmējas virsū, ir kaut kāds cits materiāls, un aizveids uz to vietu, uz to lielo to zāģētavu, un aizveids tos koku materiālus, kaut kādu 8 kubikmetri, un kas tur sanāca, un tur beigās tie koki ir pa īsi vispār, ne? Un viss tas aiziet brāķos pa 10 eiro, zin kā, es domāju, ok, neņi, zin kā, un tā es būtu iegūst tur lielākas tās summas, viss aiziet pa 10 eiro, tur 90, nu, tur var teikt 90 eiro, tā tur būtu lielāk tās summas sanāk, un es domāju, kā šitā, zin kā, ne, un kaut kā pārskatījos tas izmērs arī, un es jau dit kā pats jau teicam šoferim, lai viņš tur ved, un ne, viņš arī tas sakramējis, un es zin kā, pieņemsim, kureksē, dar tie 3 metri, tur Talsos Vikavudā, tur ir tikai 3 vajadzīgi, ne, un es kaut kā domāju, kad visur ir vienāti izmēri, un es tikai, nu, aizvedu projām, zin. Un bet Dievam viss ceļi ir zināma, ne? Un Dievs ir tāds žēlastība, viņš tā vēd cauri, zin kā, un tie cilvēki arī, viņi it kā tie, kas tur pieņēma, viņi nav nolikuši malā, bet viņi ir uzlikuši uz līniju, un kas uzied uz līniju, tas viss var teikt aiziet uz brāķiem, viņi atpakaļ vairs nevar iedot, ne, tos koku materiālu. Un beigās tur zvanu, tie cilvēki tur tā runājamies, es saku, nu jā, zin kā, es īsti nezināju, kā, es pasaku, kā ir, ne? Un viņi saka, mēs jums iedos atpakaļ brāķi kravu vietā tajā. Un viņi ietevi šo brāķi kravu vietā, kur es dabūju 37 kubus. Nopirku no viņiem pa 15 eiro par to brāķi kravu samaksājumu. Dievs tādā veidā žēlistībā tev sveitī, tu iegūsi to vairāk, nekā tu būtu dabūjis no tā, kas tev bija. It kā man no sākuma likās tā, ka es tā pazaudējis kaut ko, ne? Bet Dievs ir tas, kas zina, viņš sveitī, viņš tev vairo kaut kādās lietās. Tāpēc mums ir nevajag reiz likt tā domāt, padomāt, oj, nu jā, redz, kā man tur tā sanāca, ne? Bet Dievs zina visu tās lietas, Dievs viss vērš par labu, ne? Dievs viss vērš par labu, un tāpēc mums ir jābūt šim te vārdam, ka mēs ticam, un Dievs ir tas, kas apsarga, ka tu nesi Dievam šos upurus un šīs desmitās tiesas, ne? Ja tu tic tam, Dievs ir tas, kas apsarga, jo Dieva vārdā ir teicis Malahī grāmatā, ka viņš ir tas, kas atvērš šos debesu logus par tevi un par tavu namu, ne? Ja tu neapzaks viņu, ja tu pildīsi šo dievišķo likumu, Dievs ir tas, kas var sveitīt. Un arī no tā paša tā, kur es tur darbojos, tu īpaši man it kā arī bija cilvēki tur, kas tur bija izdastojuši, ne, un it kā bija pateicis, ka man ir tur kaut kāda, nu, tur kaut kā, nu, 740 kubikmetri, ne, tāds kopējamais. Un es tā domāju, zin kā, es negribēju pats tur tā ņemt, es domāju, vienbrīd tur tā kā pārdot arī, bet beigās kaut kā tur nesanāca kaut kā, un es domāju, es pats visu to darīšu, ne, un arī interesanti, ka Dievs sveitī, es to visu, ka pats esat izdarījis, saskaitot kopā, man sanāk gan izpēc 900, un es saku, ka Dievs sveitī pārdabiskā veidā, ka tev tur ir, nu, vairāk nekā tu būtu iegūs, ne? Jo Dievs ir tas, kas grib mūs sveitīt, viņš ir tas sveitības avots, ne? Un galvenais Dievs saka, atceries šīs lietas, ko tu dari, ka tu esi
ticējis viņam, un ka tu Dievs ir tas, kas tev apsargā caur šiem upuriem, caur šiem desmitām tiesām, un ka tu paļaujies uz viņa, no visās sirds. Un tāpēc ticam, jo kā šis Kains, kas arī nesa šos upurs, viņi nesa šos labākos. Vai nevajag Dievam atnest to sliktāko, vai ne, bet Dievs grib, lai nes to labāko. Tic viņam, ka viņš ir tas, kas tev var svētīt. Ne? Viņš ir tas, kas tev var svētīt. Nu, un ko es gribu pateikt no vārda? Es te mājās tur tā, bija, kad tā vairāk lasīja, man sanāca Jāņa evaņģēlija, pirmā Jāņa evaņģēlijas, un vēl no piektā mūzes, mēs varam atvērt piekto mūzi. Trešā mūze, tā. Trešā mūze. Trešā mūze, 19. Nodaļa. Un tā tur 19. Nodaļa, otrā pantiņa. Runās visu izdalīja bērnu draudze un saki viņiem, topiet svētī, tāpat kā es tas kungs uz Dievs esmu svēts. Ik viens, lai bīstas savu māti, savu tēvu un lai ietur manas sabata dienas. Jo Dievs saka, ka mums jātur cieņā gan tēvs, gan tāpat esam mums jāietur šī sabata diena. Ne? Un šī tā svētdiena, ko mēs esam sanākuši šeit kopā, un kur Dievs dod savu vārdu, šo ticības vārdu viņš mums dod. Ne? Un Dievs atnāk uz tavu šīm lietām. Ja tu tur šo balsu Dievu nu, savā sirdī, ne? Dievs saka, un tu tur šo sabata dienu. Ne? Un šaka, es esmu tas kungs jūsu Dievs. Nezemojoties svešu elku priekšā. Šaka, nedarēt sev izlietas elku tēlus. Es tas kungs jūsu Dievs. Viņš šaka, es, jo Dievs, mēs nevaram turēt kaut kāds cits lietas svarīgāks par Dievu. Un tāpēc mums jābūt, mums sirdī ir pats galvenākais, lai būtu šis te, nu, kungs, ne Dievs. Un kad jūs gribat upurēt tam kungam pateicības upuri, tad jums to būs upurēt un laba prāta. Jo Dievs grib, lai mēs nesam Dievam šo no laba prāta to darīt. Katra lieta, ko mēs daram, Dievs saka, dar no visas sirds. Ne? Dar to visu no savas sirds. Un Dievs atnāks uz tavu sirds. Un Dievs redzēs tev, ka tu dari to ticībā. Tas nav tāpatās vien, tur, ka tu atnēsi Dievam desmit, man nav ko darīt, es tur atnēsi Dievam desmito tiesu. Ne? Tāpatās, ka tu dari to ticībā. Dar to ticībā, un tu ieraudzīsi, ka Dievs tavu dzīvi svētīs. Un es savā dzīvē ļoti daudz redzēju šo Dievu brīnumu caur šiem upuriem, caur šiem desmitām tiesām, jo tā arī vajadzīga uzticība. Un es zinu, ka manā dzīvē Dievs pārbaudīja, man bija tas viens tāds jau, kad laika apakaļ, tas bija kaut kāds šie krīzes laiks, ka bija. Un kad Dievs pārbaudīja, kad es, man darbīja pajuk, vai ne, un es gāju strādāt algu, darbu, vai ne, un es saņēmu, man bija kaut kāda alga, 160, tad bija lati, bija mēnesi, man kredīti bija, tur jāmaksā visi, kas pēc tā, bija 200 lata. Un es nespēju, samaksāt, jo skatījos uz to naudu, un es Dievu lūdzu tēvs, un redz, man grūti atdot tev desmitā tiesa no tās summas, jo man vēl, jānomaksā savu kredītu, lai es vēl ģimeni tāpatās ir. Un es Dievam teicu, tēvs, es tev nesīšu to desmito tiesu, es pieņēmu šo lēmumu. Un Dievs skatās, kad tev naudas ir lielāks summas, kad tu var viegli, tad ir vieglāk atdot. Vai tā, kad tu redzi, ka tu nespēji nosaikt kaut kādas lietas, tad ir grūtāk tā kā atdot. Ne? Un es Dievam teicu, tēvs, es darīšu to, ko tu esi teicis savā vārdā. Es ticēšu tam rakstam, es ticēšu tam vārdu un es to pildīšu. Ne? Un es to, tās bija mans individuāls lūkšanas, ko es Dievam lūdzu. Es redzēju, ka Dievs svētī, ka es pieņēmu šo lēmumu darīt. Es redzēju, ka Dievs pārdabiskā svētī bija visādas haltūras, es gāju kaut ko citu darīt, un es haltūrās nopelnīju divreiz vairāk nekā tajā darbā, ko es strādāju. Un Dievs pārdabiskā veidā svētī, kad viņš mūs izved ārā no tām kaut kādām grūtībām, kas mūsu ģimenē bija uznākuši. Jo vēlns īslaicīgi iedo kaut kādas šīs lietas, kas mūsu dzīvē notiekās. Un šo ticības vārdu, ja tu tici viņam, jo Dievs saka, mēs ar šo upuru, katru upuru no tīra prāto daru. Gan šo upurēšanu desmito tiesu, un Dievs redz tavu sirdi.
Un viņš pēc tam svētī. Un pagāja kaut kāds laiks, Dievs atkal iedeva, kad es varēju iet apvaikot savā nišā strādāt un būt svētīts. Ne? Jo Dievs ir tas, kas mūs kaut kādā īslaicīgi ved cauri kaut kādām lietām. Dievs skatās mūsu šo ticību. Vēl mēs varam atvērt Jāņu evaņģēlijas. Pirmā Jāņa, pirmā vēstule Jāņa, Jānis. Trešā nodaļa, un tur ir tāda vārda, kas man iekrīt manā sirdī, man kaut kā sanāca visu šo nedēļu lasīt, bet tas pirmā Jāņa evaņģēlijas, un tur ir teikts, trešā nodaļa, ceturtais pantiņš. Katrs, kas dara grēku, dara arī netaisnību. Grēks ir netaisnība. Es tur paskatījos vēl vien, kas ir tas tulkojums, man tur labāk patikās, katrs, kas grēko, pārkāpi likumu, ne? Jo ir šie, nu, tas kaut kā vairāk tā skan, un, ne, piņems, tu brauc mašīnā ātri, tu arī pārkāp šo likumu, tev iekšē ir šis tāds, nu, tas likums ir tāds, kas tev kaut kādā, nu, veidā ietur tev. Jo Dievs saka, ja tu Dievu priekšā rīkojies nepreiz, tu pārkāp kaut kāds Dievu likums, un, ne, Dievs kaut kādus, nu, šos ceļus, ka Dievs tev nevar svētīt, ne. Un tāpēc Dievs grib, lai mēs turam šo Dievišķo viņu likumu, šo ticam viņam, ne. Kā teiks, man patīkās, ka viņš te saka, tas ir tajā jaunā tulkojumā, katrs, kas grēko, pārkāp likumu. Ne? Jo katrs, ja mēs kaut ko darām, nepreiz, mēs katrs pats pārkāpjām, ne? Kaut kādas savas lietas, šos likumus savās dzīvēs. Ne? Jo grēks ir nelikumība, ne? Tur tālāk teiks. Grēks ir šī nelikumība. Jo jūs zināt, ka viņš atklājas, lai grēkus atņem katram vienam. Ne? Katrs, kas paliek viņā, negrēko. Ne? Ja mēs paliekam šajā ticības vārdā, tu savā dzīvē pieņem šo dievišķo likumu un tu viņam ticēsi. Ka Dievs ir tas, kas atvērš uz debesu logus, kā ir teikts Malahijas grāmatā. Viņš ir tas, kas atvērš uz debesu logus un padzīs šo Rīgu kukai maitātāji projām. Ne? Tālāk vēl tur bija 18. Pants, tajā pašā nodaļā. No 19. Tā mēs zinām, ka mēs piederam šī patiesībai. Varēsim savu sirdi viņa priekšā arī staigāt. Ne? Un te piektajā nodaļā no otrā pantiņa teica, no tā mēs arī noprotām, ka mēs Dieva bērnus mīlam, no piektā nodaļa otrais pantiņš, no tā mēs arī noprotām, ka mēs Dieva bērnus mīlam, kad mīlam Dievu un turam viņa baušļus. Jo šī ir tā Dieva mīlestība, ka turam viņu baušļus, un viņa baušļi nav grūti. Jo Dievs Jo mēs, ja mēs turam šo Dievu baušļus, mēs esam viņa bērni. Ne? Jo viss, kas ir dzimis no Dieva, uzvar pasaules. Ja tu esi iedzimis šajā Dieva vārdā, šajā ticībā, šeit tu uzvarēsi šo pasauli. Tu uzvarēsi visu šīs problēmas, tu uzvarēsi kaut kādas savu dzīvē šīs grūtības, kaut kādas vēlni ienainīgi, kaut kādas problēmas. Tu uzvarēsi. Tu uzvari pasauli un šī ir tā uzvara, kas uzvarējuši pasauli mūsu ticību. Šī mūsu ticība, to, ko mācītājs šodien runāja, tā ticība, te būs šī ticība, tu uzvarēsi visu šīs lietas savā dzīvē. Tu izies cauri savā gultu, un tev būs šis dzīvais vārds, pēc kā tu ticēsi, tu uz viņu paļausies. Kas ir pasaules uzvarētājs? Tikai tas, kas tic, ka Jēzus ir Dieva dēls. Ne? Tic, ka Jēzus ir tas, kas tev var palīdzēt tavā dzīvē, sauc uz viņu, meklē uz viņu, paļaujies, ieliec savus nu, kaut kādas lietas savā dzīvē, nu, Jo es, ko es redzu savā dzīvē, es redzu, ka Dievs svētī. Viņš tev svētī kaut kādā pārdabiskā veidā, ka tev, nu, es nezinu, nu, zinu, ka paņemsim, es darbojos tajā jomā, ko es daru, un es redzu, ka arī viens cilvēks tur it kā piedāvā šo tādu lietu, un tādu nu, īpašumu, ne, un arī viens viņam nepērk, viss it kā nepērk, un ne, to viņš ir vairākiem, es neesmu vienīgais, zinu, kā tajā biznesā ir visādas arī, nu, konkurences, var teikt, ir, un ne, un viņam piedomu, viens nepērk, es nevaru saprast, zinu, kā, un Dievs kaut kā, viņš pie manīm tā pieķēries, tas cilvēks, un es labi, mēs tur sarunājām, viss tur noslēdzām līgumus, un ne, un es arī tā domāju, nu, labi, man galvenais tur, lai man sanāk, nu,
pa nullēm, lai es izietu un lai kaut kas tu nedzīvi. Un beigās es tā ielīdzies ar Dievu rokām, es redzu, ka tā ir Dieva svētība. Es nezinu pārdabiski, kāpēc viņš varētu tas cilvēks atdot kādam citam, ne? Kaut kas, bet es redzu, ka Dievs gribas ar to svētīt. Ne? Un tā ir tā dievišķā svētība, ka tu tici šim Dieva likumā, ka Dievs ir tas, kas svētī, un ka viņš ir tas, kas tev dod šīs iespējas un pavēr šos ceļus. Ne? Tā ka viņš saka, ka ja tu ticēsi šim Dieva dēlam, tu būsi uzvarētājs. Tu uzvarēsi visu šīs, pamēc, tu iziesi cauri, un tev atnāk šis ticības vārds un šis liecības par viņu. Bet tālāk teik, viņš ir tas, kas, kurš nācis caur ūdeni un asinīm Jēzus Kristus. Ne ūdeni vien, bet ar ūdeni un asinīm gara. Un gars ir liecinies, jo gars ir patiesība. Ne? Tur tālāk var palasīt, bet ko es gribu tev iedrošināt? Tic šim vārdam, ka tu esi uzvarētājs. Tu uzvarēsi visu šīs problēmas, tu iziesi cauri, un tu var paņemt savu upuru, vai ne? Tu ieliec savās rokās, vai ne? Un tici tam. Nāc ar savu ticību, lūdzu kaut ko, tev ir nepieciešams kaut kāds atrisinājums, vēl nepiet kaut kādas lietas tev ir vajadzīgs. Tic tam, paņem savu sēklu, ieliec savu sirdi tajā iekšā, ne? Ieliec savu visu savu sirdi un nes to Dievam. Un lūdzu Dievam kaut kādas šīs lietas, var tev nav saprašu, nav kaut kāds, Dieva vārds teiks, lūdzu pēc šīs gudrības. Un Dievs tev pašķirs šo gudrību, viņš dos tev šo izdošanos, viņš tev palīdzēs visās lietās. Ne? Halleluja, Tēvs. Mēs tev pateicamies, kungs Tēvs. Mēs tev pateicamies, Tēvs, par šo vārdu, kungs Tēvs, ko tu esi dāvā, kungs Tēvs, kas šodien ir skanējis, kungs Tēvs. Ticībā, kungs Tēvs, ir sabrukušie mūri, kungs Tēvs. Ticībā, kungs Tēvs, ir Abrahams iegājušies apsolījumos, Tēvs. Ticībā, kungs Tēvs, ir daudzas lietas, kas ir izdarīts, kungs Tēvs, ka Dāvids, Tēvs, ticībā ir tik daudz uzvaras ieguvis savās dzīvē, kungs Tēvs, un palīdz Tēvs mums, Tēvs, ticē, lai mums būtu šī tāda ticība, ka mēs nešaubamies, Tēvs. Un mēs izārdām visu šo masticību mūsu sirdīs, kungs Tēvs, to, ko vēlns grib iesēt, kungs Tēvs, lai izsabrūk visu tā masticību Jēzus Kristus vārdā, kungs Tēvs, un lai tu saki, kā tu saki savā vārdā, Tēvs, ka mēs esam uzvarētāji, ka mēs esam...